Man dāvātais laiks. Ļoti ietilpīgi un nozīmīgi vārdi. Bet vai katram no mums notikumi dzīvē ir tik valstiski un sabiedriski svarīgi, ka to varētu aprakstīt grāmatā? Georgs Andrejevs ir varējis. Viņš ir bijis Latvijas galvenais anesteziologs. Viņš ir bijis viens no labākajiem Latvijas ārlietu ministriem. Profesors, Zinātņu akadēmijas īstenais loceklis, politiķis, diplomāts. Svarīga grāmata, teksta vien vairāk kā 1200 lapaspuses un kur nu vēl ilustrācijas. Georgs Andrejevs ir bagāts cilvēks. Viņš ir bagāts arī kā ģimenes tēvs. Viņam ir 8 mazbērni un 3 mazmazbērni. Un universitātē, mazajā aulā, notiek grāmatas prezentācija, kurā arī mums būs iespēja piedalīties. Mēs piedalāmies nevis vienkārši memoāru atvēršanā, kas raksturo kādu bagātu mūžu, kādas vienas personas bagātu mūžu, bet ieskatoties šī grāmatā un tiem, kuriem jau ir bijis iespēja ieskatīties šī grāmatā, jūs ļoti ātri varat būt pārliecība, ka tie ir memoāri par Latvijas neatkarības atjaunošanu, bet arī par daudzajām svarīgām epizodēm Latvijas dzīvē, arī okupācijas laikā. Šī grāmata ir patiešām ļoti bagāts izziņas materiāls un arī ļoti sarežģīta pēc savas struktūras, jo šeit ir ļoti, ļoti daudz dažādi materiāli, citāti, komentāri. Profesor, ko jums tagad nozīmē šī grāmata, kad tā ir gatava iesieta vairāk kā 1300 lapaspušu? Kas viņa ir tagad jums? Viņi man daļēja dzīves piepildījums. Es domāju, ka pēc medicīnas doktora darba aizstāvēšanas arī viņa, tā grāmata bija tikpat biez gandrīz. Šis ir otrs gadījums, kad es esmu izlicis visu to, ko esmu piedzīvojis, kas noticis Latvijā, pat ārzemēs bēgļu gaitās. Un tā ir atskaita. Maniem bērniem, mazbērniem, mazmazbērniem, un es domāju arī daļai sabiedrībai, kuru tas varētu interesēt. Cik ilgs darbs un kāds tas bija, lai uzrakstītu to visu? Redziet, doma, ka vajadzētu rakstīt memoārus kādreiz, radās jau ar atmodas sākumu, ar pārdzīvoto. Taču iespējas tajā laikā intensīvā darbā nebija. Reāli pieķerties pie tā darba, protams, es varēju tikai aizejot jau pensijā, pabeidzot darbu Eiropas parlamentā, kas bija pēdējais sēliens manā darba mūžā, un tas prasīja apmēram 9 gadus. Ar pārtraukumiem, jo es vien biežāk radās dažādas medicīniskas problēmas, kas uz laiku atsita iespēju, kaut arī centos rakstīt, izmantojot jau tagad portatīvo tehniku, arī slimnīcā, cik tas bija iespējams. Un, protams, nepārtraukt, izjūtot savus ģimenes un sevišķi jau savus dzīves biedrus atbalstu. Un beidzot jūsu atbalstu, lai vispār tas darbs ieraudzītu dienas gaisu. Viņš ir ne tikai ārsts un profesors un zinātnieks un visādi citādi cienījams cilvēks, bet viņš ir izgudrojis narkozes masku. Un grāmatā jūs lasīsiet, kādas mokas bija padomju valstī, lai šo visiem cilvēkiem, kuri nonāk uz operācijas galda, vajadzīgo masku ražotu. Uzzināju to, ka kopš jaunības laikiem zināmā ātrās palīdzības mašīnīte, mūsu mikroautobus Latvija, ka tās iekārtojums arī ir Andrejeva kunga un komandas darbs. Jo kurš tad labāk par mediķi zina, kas tur vairāk ir vajadzīgs. Un vienalga kur, vai tas ir Kanādā, vai tas ir Strasbūrā, vai tas ir Eiropas parlamentā, nepārtraukti
sakots tiek līdzi notikumiem Latvijā. Un vēl, kas man ļoti patika šajā grāmatā, cik brīnišķīgi jauki Andrejo kungs runā par savu ģimeni. Apskaužama attieksme, apskaužams mūža garuma dzīves draugs, apskaužama mīlestība, un Anits kundze jau nav tikai savu vīra sieva, tāpat ir ārste, zinātniece, grāmatas autori, grāmatu autori, sabiedriska darbiniece. Kas ir bijis tas, kas jums ir devis enerģiju, spēku, veselību, visu to izdarīt? Tā ir vēlme dzīvot aktīvu dzīvi, jebkuros apstākļos, jebkurā situācijā un darīt to, kas ir iespējams un pēc iespējas aktīvi. Vai tas būtu sports, medicīna, politika? Vai ir kādi vārdi, kas stāv pāri visam, ko jūs varētu tā akmenī iegravēt un pateikt, tas ir tas galvenais? Man būtu tikai viens tāds novēlējums, lai tauta izprastu, ka galvenais ir domāt par Latviju. Galvenais ir prasīt vienotību Latvijā, viņas politiskajos spēkos, izbeigt to sadrumstalotību, šo milzīgo egoismu, kas ļoti bieži valda un kas ņem pārsvaru ar valstis svarīgām problēmām. Par valstisku. Paldies! Bieži vien, kad mēs runājam ar citiem cilvēkiem, mēs aizdomājamies par savu dzīvi. Bet tā notiek arī tad, kad mēs lasām grāmatas, labas grāmatas. Un Nulikā ir nākusi klajā Pērlas Bakas grāmata Mūžīgais brīnums. Tas ir romāns, publicēts 40 gadu pēc viņas nāves. Pērla Baka ir pirmā amerikāņu rakstniece, kur ir saņēmusi Nobela prēmiju literatūrā. Un par romānu Labā zeme, kas ir tulkots arī latviešu valodā un ir bijis ļoti populārs, viņa ir saņēmusi arī Pulicera prēmiju. Šī grāmata Mūžīgais brīnums ir stāsts par jauna zinātkāra cilvēka pieaugšanu. Vēl gribu parādīt ārkārtīgi labu psiholoģisko spriedzes romānu Vienīga izeļa. Frederiko Aksats ir latiņamerikāņu rakstnieks, te mums ir vietā atcerēties Markesu, jo arī šajā grāmatā ir tāda neliela mistikas deva. Un tad es gribētu parādīt to, kas ir bērniem. Grega dienas grāmata Sabrukums, 13. grāmata, Džefs Kinijs, daudz jau noteikti šo grāmatu lasa. Ziema, tiek slēgta Grega skola un visa skolas apkārtne pārvēršās par kaujas lauku. Gribu tikai pateikt, ka Džefa Kinī grāmatas ir tās, ar kurām ļoti daudz puikas sāk lasīt un kļūst par labiem lasītājiem. Bet es gribu parādīt šo noslēgumā arī kā tādu milzīgu projektu, kas izraisa gaviles. Tas ir Latvijas vēstures chronoloģija. Tā ir vainu vienkārši šķirama, tad šeit mums ir Latvijas vēsture no pašiem sākumiem, pa novadiem, kā Latvija dalās, un mēs varam redzēt, kur, kad, kas, kā ir noticis. Un otrā pusītē šķirot pretējā virzienā, mēs varam redzēt, kā mainās Latvijas karte. Ja šo chronoloģijas lentu izvēl garumā, tad tas ir lielai istabai uz riņķi. Es domāju, bērniem patiks, skolām patiks un katrā mājā. Tāda grāmata var būt ļoti, ļoti noderīga, lai redzētu, kas, kur, kad Latvijas teritorijā ir noticis. Tas arī ir veltījums Latvijas simtgadēji. Atcerēsimies, ka brīvdienās dzīvītē, sestdienās, mēs vienmēr stāstam par zvaigznes jaunumiem. Un skatāmies raidījumu nākamu sestdienu šajā pašā laikā par zvaigznes APC izdotajām grāmatām. Šodien sarunu es gribu uzsākt ar visiem zināmu tēzi. Mēs esam laimīgi, kad esam veseli, un esam veseli,
kad esam laimīgi. Un tieši šo pārliecību pauž arī mana šīs dienas viese, mikronutriciologs Anželika Kuzņecova. Sveika, Anželika! Kas ir mikronutriciologs? Tas ir speciālists, kas visu zina par bioloģiski aktīvām vielām, par mūsu ķermeņa bioķīmiju, par mūsu arī šūnu veselību, mūsu organizma veselību, nosaka mūsu šūnu veselību, mūsu šūnu labklājību, tā var teikt. Tā. Kā jūtas mūsu iekšējs katra šūniņa, tā arī mēs jūtamies. Tāpēc ir ļoti svarīgi, lai mūsu šūnas būtu aizsargātas. Un te nu liela nozīme ir antioksidantiem, kas spēj aizsargāt šūnas no bojājumiem, ko var radīt brīvie radikāļi, toksīni un ārējās vides piesārņojums. Esi gatavs pats par to pārliecināties. Eksperiments! Mēs redzēsim, kā darbojas C vitamīns ar bioflavonoīdiem mūsu organizmā. Kā viņš neutralizē oksidantus, toksīnus, jā, skābus toksīnus, brīvus radikāļus jā, mūsu organizmā. Un kā palīdz attīrīt mūsu starpšūnu šķidrumu, mūsu limfu un mūsu šūnas arī. Vienā glāzē mums būs eksperiments ar C vitamīnu, otrā glāzē ar citronsūlu. Ko mēs te izmantosim? Mēs izmantosim no firmas Mani vitamīni Belģijā ražotu dabīgu C vitamīnu ar bioflavonoīdiem kapsulās, jā, un C vitamīnu no hipermarketa. Jā. Vēl mums būs tādā tā kā toksīnu oksidantu paraugs. Tas ir ķīmisks formas jods. Ja cilvēks ir vesels, tad visi mūsu šķidrumi ir tīri. Un kā mēs tos piesārņojām? Mēs piesārņojām tos ar nekvalitatīvu pārtiku, piesārņojām ar, piemēram, kad ielpojām visas gāzes mūsu ielās, jā, kad staigājām. Tās arī nonāk mums starp šo šķidrumu. Jā. Mēs ar dažādām ķīmiskajām zālēm, pēc tam vīrusi, baktērijas, arī izdala visādus toksīnus, oksidantus, ja mums veidojas brīvie radikāļi vienkārši slodzes laikā. Oksidētāji krājās mūsu organizma, viņi bojā mūsu šūnu membrānas, ja, un pēc tam šūnas jau nevar izpildīt savu darbu kvalitatīvi. Tas notiek mūsu organizmā, kad viņš tiek piesārņots, un mēs jūtam vājumu, mums negribas neko darīt, pagulēt. Arī tas viss notiek tādā gadījumā, ja mums trūkst C vitamīns. Daudz aizvieto C vitamīnu ar citronu. Un tagad mēs redzēsim uz piemēra, kā darbojas uz tiem toksīniem, oksidantiem citronsula un C vitamīns, kas ražots Rietumē Eiropā. Ja? Dara C vitamīns. Man nekas nenotiek. Tas nozīmē ko, ka citronā C vitamīna deva ir par mazu? Jā, viņa ir niecīga. Šī C vitamīna avots, no kuriem tas tieši šī C vitamīna avots, mežrozīšu izspiedas, nu tas biezenis tāds, jā. Un viņš satur lielā deva citrusaugļu un tieši greipfrūtu bioflavonoīdus. Ja, vēl papildus rutīnu un hesperidīnu. Bioflavonoidi vispār ļoti svarīgi mūsu asinsvadu sieniņu kvalitāti. Ir pieejami ļoti daudz dažādi C vitamīnu veidi. Kāpēc, piemēram, man būtu jāizvēlas tieši vitamīns C bio 1000 vai 500? Pirmkārt, tāpēc, ka mēs teicam, ka tas ir no mežrozītiem ražotais C vitamīns, otrkārt, viņš satur bioflavonoīdus, un galvenā priekšrocība ir tā, ka šis C vitamīns ražots Belģijā un Rietumē Eiropas tirgumu. Nu, reka, atkal pārliecinājāmies, ka mūsu organismam ir nepieciešams ļoti daudz un viskaut kas, bet neaizmirsīsim arī par to, ka mums ir arī jākustās. Nē,
Mēs visi zinām, cik svarīga ir kustība, un tieši tāpēc es šodien esmu ieradusies veselības centrā 4 pie fizioterapeits Aijas, lai noskaidrotu, vai kustība ir svarīga arī mūsu nerviem. Kā ir? Jā, protams. Nu, nervi tie taču tur, nu, tie nav muskuļi. Muskuļiem vajadzīga kustība. Kāpēc nerviem? Mums jau būtībā nervi impulss arī ir kustība. Jā, piekrītu. Jā. Un pašam nervam viņam ir ļoti svarīga arī slīdēšana. Viņam ir jāslīd, lai viņš varētu aiziet un iedot to informāciju tam muskulim. Ko mums vajadzētu darīt, lai nu, mums tās rokas un kājas kustētos un tie visi nervi nu, nosūtītu tos impulsus turien tur, kur viņus vajag nosūtīt? Nu, mums droši vien vajadzētu piedomāt pie kustībām. Pie tā, cik mēs viņus daudz taisam, cik pareizi mēs viņus taisam. Un, būtībā, protams, kad vēlams arī veikt vingrojumus. Varbūt tev pašai ir kādas sūdzības? Nē. Nē. Nav. Roka nav tirpus. Nē. Nē. Hmm, kāja varbūt? Nē, man roka ir tirpus tad, kad es esmu viņu nogulējusi. Bet vai tas ir kaut kāda, tā ir kaut kāda pazīme? Tas ir, kad kaut kas nav kārtībā jau ar nerviem? Nu, tā varētu būt viena no pazīmēm, jo tas notiek regulāri. Nē, viena tāpat roka regulāri, nē. Bet tomēr tam jāpievērš uzmanību, un ja tā tirpšana pieņemsim nepārie dienas laikā, tomēr labāk ir meklēt ārsta palīdzību. Bet kamēr tas ārsts tiek sagaidīts, tikmēr varētu jau veikt kādus vingrojumus. Un tad mēs uztaisīsim varbūt rokām vingrojumiņus, varam apsēsties uz bumbas. Un paņemsim pavisam vienkārši, sāksim ar pleciem, uzliekam plaukstus šeit, un aiziet viena roka uz priekšu, otru uz aizmuguri. Un kas tagad mums tur notiek? Kādas būtībā nervas, mēs, kuriem mēs impuls? Mēs izkusinām gan plecu joslu, gan arī šajā gadījumā būtībā mēs mazliet viņu mobilizējam arī ulnāro nervu. Viņam tā kā veicinam viņa slīdēšanu šādā veidā. Un mēs paņemsim viņam vēl vienu vingrojumiņu. Uztaisam rokas šādi. Un pieliekam šādi. Un sani. Un šādi. Un kas mums tur kustās? Šis mums arī būs vairāk priekš elkoņa nerva, kuru mēs varam šādā veidā pamobilizēt. To mēs varam darīt gan profilaktiski, gan jau tad, kad ir problēmas. Ja teiksim, mēs jūtam, ka mums parādās tirpšana, kas aiziet uz piekto pirkstiņu, mazo pirkstiņu, jā, tad mēs varam šādi jau izkustināt viņu. Jo ir pētījumi, kas pierāda, ka šis ir ļoti efektīvi. Bet kas īsti ir neiropātija? Tas ir nervšķiedru bojājums, kas būtībā lielākoties izpaužās ar tirpšanas sajūtu. Un tas ir tas, ko noteikti nevajadzētu palaist garām. Un mans ieteikums ir ļoti laicīgi. Tikko sāk tirpt plauksta, pirksti, visa roka, uzreiz doties pie ārsta. Tad tie ir tie pirmie SOS simptomi, kad mums vajadzētu? Jā. Protams, tālāk pievienojās arī jušanas traucējumi, kas vairs to roku tik labi neizjūtas, nevar saņemt priekšmetus, pieņemsim, rokā. Bet tas varbūt arī ir kājās. Nu, pieņemsim pie cukura diabēta, kad mums ir polineiropātija, kad es neizjūtu arī pēdu. Un tāpēc cukura diabēta pacientiem ir īpaši svarīgi regulāri apmeklēt ārstu, veikt kustības un arī sekot līdz tam, lai es tomēr izkustinu visu kāju pēdu, lai nerastos spēka zudums. Būtībā, kas tad ir nervi un kāds ir viņu uzdevums? Ja? Nervu šķiedru uzdevums ir vadīt impulsus. Vadīt impulsus no tās vietas, kur ir viņi radušies, uz vai uz muguras smadzenēm, vai uz izpildu orgāniem, tur, kur ir viņu mērķis. Ja? Un nervu šķiedra ir būvēta no tāda centrālā cilindra un to apņem mielīna apvalks. Un vispār nervu šķiedras vada dažādus impulsiņus. Sāpes, temperatūru, pieskārienu, ķīmisko. Skaidrs. Tad sanāk neiropātijas rezultātā mums šī impulsa ir traucēti. Jā, traucēti. Un mēs... traucēti. Un tad kā? Ja tad tā tirpšanā, jeb tās skudriņas ir pirmais sasignāls? Tā ir izpausme. Tā ir izpausme, jā. Kā nervs var tik bojāt dažādi iemeslu pēc. Šeit, ja runājam par karpālo kanālu, tad ir tā, ka šeit pie plaukstu locītā šeit nāk pāri tāda masīva bieza saite, un viņai cauri nāk nerviņš, kas ir nervē pārsvarā šos te trīs pirksts. Ja? Tad cilvēki jūt, ka pirksti biezāki, neveiklāki. Mūsdienās šo te lietu novēro ļoti daudz biroju cilvēkiem, kas ikdienā strādā peli, diemžēl. Tas,
ko mēs varam sākt dienas laikā darīt, ik pa laikam izkustināt gan pirkstus, gan plaukstas. Un mēs varam paņemt šādi, paņemam īkšķus, šeit pievienojam, saliecam plaukstas un iztaisnojam tā riktīgi iztaisnojam. Un atkal īkšķus pie mazā pirkstiņa saliecam un iztaisnojam. Un uztaisīsim apļus ar rokām. Ļoti skaisti apļi, jā. Iztaisnojam rokas uz priekšu, noliecam uz leju, uz augšu, uz leju. Sakiet, lūdzu, kādi ir visbiežākie cēloņi vispār neiropātijā, ja tā ņem? Ļoti dažādi. Piemēram. Tā var būt tātad nerva nospiešana, asinsrits traucējumi, jā. Tie var būt dažādi ķīmiski aģenti, kaut vai sadzīves ķīmija, tai skaitā vienam otram, jā. Tā var būt arī pēc lielajām operācijām, kaut kādām garajām, dažādiem radikulopātijas arī skaitās, nu, tipa, tā ir saknīša patoloģija. Piemēram, ja disks vai spondilofitiņi vai vienkārši skriemeļi nosēžas, Tas ir, kad saka, ka sāp kāja vai tirpst kāja, tieši tā, tas var būt no... Tas ir pateicoties tā tad vai dīska vai spondilofita ietekmē uz nervu saknīti. Bet vai mēs varam kaut kā sev palīdzēt? Nu, varbūt pret šo tirpšanu, jā, es saprotu, ir kustības, bet varbūt ir kāds minerālvielas, vitamīni, ko mēs varam, kas mums palīdzēs nerviem arī būt stipriem. Nu, pie tirpšanām es teiktu klasiski jau jāuzlabo ir tātad šī te impulsa plūsma pa nerviem, tā būtu B grupa. Tātad B1, B6, B12. Tātad visu B vitamīnu kompleksu. B kompleks, jā. Un jo B1 ir svarīgi arī tieši pie impulsu vadīšanas, B6 viena no galvenām īpašībām arī ir smadzenēs ražot neirotransmiters, tas ir to vielu, kas arī palīdz impulsu vadīšanai. Un palīdz pret sāpiem. Nu, piemēram, serotonīns, ja? Kas tiek saukts par labā garstāvokļa hormonu, un tātad bez B6 viņš īsti nestrādās. Nu, B12, protams, mēs zinām pie visām tirpšanām, pie asinsrādes, pie, nu, neaizmirsīsim arī D vitamīnu galā, ja? Kas, diemžēl, arī trūkst. Bet no šī B grupa nevēl tiek saukt arī par nervu vitamīniem. Bet kā ir mums tomēr tas piedāvājums ir ļoti plašs B grupas vitamīniem? Uz ko vajadzētu vērst uzmanību? Kas mums jāskatās uz tās paciņas? Jāskatās, lai būtu devis pietiekamā daudzumā un pietiekami labi sabalansēts. Ja? Neurorubīn Forte Lactab. Efektīva papilterapija pret muguras sāpēm. Neurorubīn Forte Lactab. Apvalkotās tabletes satur B1, B6 un B12 vitamīnu kompleksu, kas lietojams kā efektīva papilterapija pie neiroloģiskām sāpēm. Lieto kā palīgu līdzekli pie akūtiem un hroniskiem neirītiem un neiroloģijām, piemēram, muguras sāpēm, diabēta un citām polineiropātijām. Es parādīšu dažus ingredientus priekš kājām. Arī būs tur nervu mobilizācijas, iesim guļus uz muguriņas. Saliecam kreiso kāju, labo paceļam augšā. Mazliet viņa zemāk, jā, labi, un paņemam pēdu uz sevi, noturam, uztaisam ielpu, izelpu, pēda projām uz sevi. Cilvēkiem, kuriem ir sūdzības, šis varētu būt diezgan apgrūtinoši arī. Protams, mēs taisam tajā amplitūdā, kur mēs jūtamies labi, komfortabli, kur šis sūdzības tā kā nepastiprinās. Noliežam lejā, labi, guļus uz sāniņiem. Un iztaisnojam kājiņu uz priekšu. Kuru? Augšējo, apakšējo? Augšējo kājiņu. Jā. Un šeit mēs arī uztaisīsim pēdas kustības uz sevi. Kur roka? Roku liekam zem galvas, lai ir ērti. Un arī pēdas kustības uz sevi projām. Liels paldies, Aija! Lūdzu! Lūk, viss, par ko mēs šodien runājām, var būt patiešām ārkārtīgi nopietni. Un tāpēc atceramies kustības un B grupas vitamīnu rūpējas kompleksā par to, lai mūsu nervu sistēma būtu vesela. Bet tagad, atā, lai jauki jums diena!